Ārija elksne, kā pēcītis gāja pie rūķiem. Kādreiz senos laikos rūķi dzīvoja ikvienā ūķī, līdz ko aicināja tos, tūdaļ steidzās palīgos. Tūkstoš darbus viņi veica, vienmēr skrēja, vienmēr steidza, kopa slimus putniņus, asnus apsedza lai dus. Puķēm ziedus izauklēja, sūneklītī sēnes sēja, apsargāja kamenes, skudras irbes vāveres. Un pie labiem bērniem viņi nāca stāstīt pasaciņas, maisiņā uz muguras nesa spēles dažādas. Un turklāt vēl bija viņiem lādīte ar tikumiņiem, saviem draugiem tos labprāt rūķi mēdza dāvināt. Taču kopš pa ceļiem rībot, mopēdi un autoripo, nesprēgā var sit nekur jautrais rūķu ugunskurs. Koka tupelītēm klabot, aizbēguši rūķi labie, dziļos meža biezokņos, tagad jāiet meklēt tos. Grūti, grūti mazām kājām aiztaigāt līdz rūķu mājām, ceļš ir nezināms un garš, apmaldīties viegli var. Lai tev pēcīt veiktos labāk, dosimies pie rūķiem abi. Apņemos pa brīžam es tevi kukuragās nest. Kad es tavos gados biju, ogojot reiz apmaldījos, bet tad laipns zaķēns radās, viņš man ceļu nāca rādīt. Šķiroties vēl teica tas – ja tev rodas grūtības, mums te mežā ozols vecs, kurš it visu zin un redz. Tālāk pēcīt mums pats pirmais jāuzmeklē ozols sirmais. Viņš varbūt var pastāstīt, kur gan rūķi tagad mīt. Labdien, ozola veco tēti, cik tu plaši zārus plētis, cik tu augstu galvu slien, viss tev redzams droši vien. Saki, kam lai pajautājam, kā mums tikt uz rūķu mājām. Naktī varbūt manitu, rūķu logos gaismiņu. Ļoti gribētu mēs viņiem palūgt kādu tikumiņu. Tikumiņš, lai cik tas sīks, dzīvē vienmēr noderīgs. Labdien, labdien, ceļinieki, izlīdzētu jums ar prieku. Tikai vakaros kā senāk, rūķi vairs pie manis nenāk. Visi dobumi stāv tukši, rūķi mani pametuši. Simtreiz esmu lapas sviedis, kopš tie atstāja šīs vietas. Kad ne pulveri, ne svinu, mednieki vēl nepazina, rūķu bija te baru bariem, tik cik zīļu man uz zariem. Bet no pulvera un skrotīm rūķi izbijās tik ļoti, kā ar visu mantu lādi, muka prom, kur deguns rāda. Varbūt upe zin jums sacīt, kā var rūķiem pēdas sadzīt. Upe nāk no zemēm svešām, tek caur pļavām, tek caur mežiem. Paldies, ozola veco tēti, dzīvo tālāk netraucēti. Pēcīt klau, kur upe čalo, stīksimies uz upes malu. Grūti, grūti mazām kājām, aiztaigāt līdz rūķu mājām, skujas papēdīšos dur, cietais svārkiem zāri tur. Upes malā smiltis gurkst, upes malā vārdes gurkst, un virs dzēmes saules gozē snauž un sildās ūdens rozes. Labdien, upīt tecētāja, tālu zemju redzētāja, tic, kur skrēji, tic, kur biji, vai tu rūķus nemanīji? Ļoti gribētu mēs viņiem palūgt kādu tikumiņu. Tikumiņš, lai cik tas sīks, dzīvē vienmēr noderīgs. Labdien, labdien, ceļinieki, izlīdzētu jums ar prieku. Tikai vakaros kā senāk rūķi vairs pie manis nenāk. Kopš te motorlaivas skraida, viņi manī peldēt baidās. Taču esmu slēgta krastos, var jau būt, ka rūķi rastos. Ja jūs ietu meklēt tos, dziļos meža biezokņos. Žagada tā lido visur, žagada tā zina visu,
Labāk viņai jautājiet, kur un kā pie rūķiem iet. Paldies, upīti tecētāja, tālu zemju redzētāja. Pēcīts teiksim meklēt viņu, garastīti žagatiņu. Žagatiņa gudra sieva gudri bērnu saudzināja, zerā kāra šūpulīti, lai šūpo vēja māte. Grūti, grūti mazām kājām aiztaigāt līdz rūķu mājām, skūjas papēdīšos dur, cietais svārkiem, zāri tur. Ai, lieli mēži, zaļas attaudziņas, kā lai atrodam mēs viņu, garastīti žagatiņu. Pirms mēs tālāk ejam abi, atpūtīsimies te labi, kā lai vēju rīdam skrien, dūša tā teikt jāpiesien. Iebaudīsim ceļa maizi, lūki saini vaļā raisu. Te būs svieste, siera ripa, pēcīt ēdu uz veselību. Paklau, kas tur zarā žāds? Ja vien neviļ mani acs, žagata jau pati klātu, it kā būtu aicināta. Žagatiņ garastīt, vai tu zini pastāstīt, kur iet ceļš uz rūķu mājām, un vai mums vēl tālu jāiet? Ļoti gribētu mēs viņiem palūgt kādu tikumiņu. Tikumiņš, lai cik tas sīks, dzīvē vienmēr noderīgs. Zinu, zinu, kā nu ne, rūķi te pat tikalē, tikai pazudusi viņiem lādīti ar tikumiņiem. Tagad nav kā senās dienās, tagad visi rūķus ienīst, kokos ligzdas postīt kāpj. Vakar nolaupīja viņi vistai klukstei cālēniņu, šorīt agri mežā bija, zaķim lūpu pārdauzīja. Taču izmeklētājs lācis ir jau mērus pieņemt sācis. Rīt viņš stingrus soļus spers, vainīgos aiz bārdām ķers. Bet šie blēži laikam mana, ka tos gaida tiesāšana. Līdz ko tumsa iestāsies, viņi taisās pārģērbties. Cits par trusi, cits par zaķi, cits par suni, cits par kaķi. Rīte lielas jukas būs, cietumā var iemest jūs. Drauga padomu jums došu, tūdaļ naski projām joziet, un nevienam nesakiet, kurp jūs taisījāties iet. Ko tu, žagatiņa žādzi, skaties vien, ka nelūst vādzis, gan tev pašai plānījies, ja par citiem ķengāsies. Pēcīt tūdaļ kājās trausies, žagatu mums nav ko klausīt, viņai pļāpai mēlenies, vien par citiem klačoties. Labāk reisā, ejam tālāk, reizē, reizē. Rūķus atrastas nav nieks, to var tikai stiprinieks. Grūti, grūti mazām kājām aiztaigāt līdz rūķu mājām, skūjas papēdīšos dur, cietais svārkiem zāri tur. Bet mēs galvas nenokaram, bet mēs steidzamies, cik varam, bet mēs dziesmu uzdziedam. Traidāj rīdi, traidāj dam. Nav vairs tālu saules riets, būs jau pēcīt diezgan iets. Meklēsim, kur varam rast šonakt ciltas nakts mājas. Tek saulīte tecēdama, mēs palikām pavēnī. Saule pametusi mūs, šurp no upes mīkla plūst, žubes zīles gulē dodas, mostas pūces dejo odi. Tikai jāņtārpiņa mājās gaiši logi virinājās. Viņš varbūt mums varēs dot kaktiņu, kur pārnakšņot. Klaudzināsim reizes trīs, kamēr viņš mūs izdzirdīs. Jāņtārpiņa mīļais dod mums nakts mājas, dod siltu kaktiņu, kur galvu nolikt. Māza mana mājiņa, vēl mazākas istabas, taču labiem ļaudīm vienmēr vietas pietiks. Liecieties gulēt, kaktiņā pie krāsns, došu sūnus pilvenus, kļavu lapu segas. Pats es ar sauli strādāju uz mājiņām, viņa spīt pa dienu, es pa tumšu nakti. Kas saulē nekaiš nakti izgulēties, gaišā dienā spīdēt. Zvaigznes par tālu, mēnesis par bālu, tāla bez nedrīkst nu nemirkli izdzist. Labrīt pēcīt laiks mums celties,
Saulīte jau zemi zeltī, Jāņtārpiņš pēc darba grūta noguris un miegains jūtas. Raukā rasa mirds uz lapām. Vai tu izgulējies labi? Metnu silto segu nost. Sapni atstājas pilvenos. Teiksim Jāņtārpiņam paldies, lai līdz tumsai guļviņš saldi. Šodien laimēsies varbūt mums pie rūķiem tuvāk kļūt. Grūti, grūti mazām kājām aiztaigāt līdz rūķu mājām. Skujas papēdīšos tur, cietais svārkiem zāri tur. Tā mēs ejam, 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 prasām kokiem, putniem vējam, kur iet ceļš uz rūķu mājām. Un vai mums vēl tālu jāiet? Nu jau sestā diena būs, radio kopš meklē mūs, taču mēs, lai cik mums grūti, vējiem pretim griežam krūti. Zeķes sen jau noplīsušas, arī kurpēm zoles pušu, lūpas kalst un deguns salst, ceļu prasot aizsmok balss. Bites mūs ar medu bāro, ābolus sniec ābeļzari, un kad vakars iesāk tumst, allaž rodas patvērums. Pēkšņi paklau balsī žēlā, sauc kāds, palīdzi man dēliņ, balss skan šurp no pazemes, vai man, mirstu es. Un turpat mums cieši blakus, it kā caurums, it kā aka, dziļumā tur kaut kas spārdās, it kā putnas, it kā varde. Nē, šī sprauga man par šauru, pēcīt man tai netik cauri. Tu tāds maziņš, tu tāds sīks, tieši tāds te vajadzīgs. Pēcītis nav jāskubina, tūdaļ palīdzēt viņš zina. Kreklu plēš un virvēsien un pa grodiem leju plien. Nu es sēžu, nu es gaidu, minūtes un stundas skaitu. Pēcīša kā nav, tā nav, varbūt viņš pa galam jau. Saulīte sen nogājusi melnā aka drūmi klusē, man pavisam bēdīgs prāts, trešais nēzdoks pieraudāts. Birst ābelei balti ziedi, birst man gauža sasariņas. Kas gan noticis ar viņu, kur man meklēt nābadziņu, būs vēl galu dabūjis, nosities vai noslīcis. Tā es bēdājos un mokos, te, kur bija, kur nebija rokas, kāds ap manu kaklu skauju, pēcītis vairs šaubu nav. Jā, viņš sveiks un vesels esot, viņš man labas ziņas nesot. Bijusi tur akā viņam, jāizcīna nikna cīņa. Zirneklis tur rūķim kādam, pielavies slepus klātu, sasaistīs rokas kājas, un jau nokost mēģinājis. Jā, viņš to aizskaust atvēris, zirneklis gan dikti spēris, taču vaļā tikt nav spējis, pēcis viņu nogalējis. Pateicīgs un priecīgs rūķis pēcīti sev līdzi lūdzis, viņš tad klausīs un gājis, ieraudzīs rūķu mājas. Koka tupilītēm klābot, sveikuši to rūķi labie, tur viņš ticis laipni cienāts, dabūjis pat putna pienu. Un, kad pēcīts projām devies, rūķi teikuši mēs tevim, zelta sirdi gribam dāvāt, man tas dārgākas mums nav. Bet priekš manis sūtot viņi lāpīšanas tikumiņu. Tikumiņš, lai cik tas sīks, dzīvē vienmēr noderīgs. Tagad, kad es mājās tikšu, citiem kaunā nepalikšu. Visus cimdus, visas zeķes, visus kreklus salāpīšu.